Latvijas labākais boksers Mairis Briedis turpina aizdīt treniņus un cītīgi gatavojas savas karjeras līdz šim svarīgākajai cīņai. 1. aprīlī, kad visi citi plēsīs jokus, Maira prāts uz jokiem nenesīsies. Viņš dosies cīņā par VBC titulu pret vācieti Marko Kuku. Ar manī kopā viskūtēs, ka es esmu tajā Mārā apakaļ visu, jā? Tā un nekur neaizēt. Un nelaidz ārā. Pa! Un esmu tik. Dāk, sāc. Pa īstu. Iegriez kāju. Aizgāja vairāk, jā. Šobrīd gatavošanās cīņai, kas notiks Dortmundē, jau iegājusi finiša taisnē. Taču treniņi līdz šim bijuši ļoti nopietni. Bija 10 nedēļas standartā. Iesākām gariem apjomu darbiem. Peldēšanas, skriešanas bija. Tāpat tās bija. Strādājām šoreiz arī boksa specifiku. Ja kādreiz skaitījām raundus, tad šoreiz strādājām pa 2 stundām. Bija raunda gāja, bet cik bija beigās, mēs neskatījāmies, pat vienkārši strādājām, kamēr lietas, kuras nesanāk, sanāk. Un tad šajā kempā arī bija tā, ka kādreiz mūsējie puiši no Latvijas neviens nebrauca, mums neboksēja, tad šoreiz bija Grišūņins, Balotņiks brauc, arī bija jauns, viens talentīgs, arī jauns 17 gadus maksvars. Puika. Un tā kā bija pa piekdienām, vēl atstrādājām daudzus kaut ko, kas pirms tam nebija iepriekšējās gatavošanās, tāpēc arī bija iespējas atstrādāt lietas ne tikai ar šiem puišiem, kas atbrauc tagad, bet arī pirms tam jau daudz lietas, tāpēc bija šis sparings iesākās vieglāk. Arī daudz lietas nomainīja no iepriekšējā, jo likās, ka Mairis bija pasmaks pirmajās nedēļās, un es tur paņēmu no specifikām daudz, ne daudz, bet tāds tieši vingrinājums dažs, kas man likās, daļ kuriem viņš varētu būt lēnāks. Pirmajā nedēļā to noņēmu nost, un tā kā iesākām labāk nekā parasti, visu tieši tevi treniņu nometni. Un, pirmajā nedēļā bija divi čaļi atbraukuši, bija Jūra, kas ir līdz pēdējai nedēļai, un bija no Ukrainas, vēl Sergejs tāds, kurš ir bijis Ukrainas olimpiskajā izlasē. Viņš nebija laikam gatavojies pārāk, viņu aizsūtījām mājās, jo viņam piekūs jau 2 raundos un nevarēja izpildīt to darbu, kas pienācās. Teiksim tā, ko no viņa es tā kā gribētu, lai viņš izdara. Pēc tam atbrauc no Polijas vēl boksers Nikodems un atbrauc Pavels Žuravaļos. Tātad pagājušo nedēļu. Teiksim tā, boksējām visu laiku 10 raundus. Kopā ir saboksēti 94 raundus šodien, neskaitot pirms tam vēl tie sparīņi, kas gāja vēl sagatavošanas posmā. Tā kā es domāju, ka saboksēja ar kaut kādu tūpu pie 140 raundiem vispār kopā. Līgniks aizgāja gan augšā, gan lejā, bet izgājām visu pilnībā pilnu treniņu nometni. Noboksējot pēc plānu visus 97 raundus. Cerams, ka 1. aprīlī būs sava cīņa. No iekšienes var pastāstīt to, ka bija grūti, smagi, bet tā droši vien jābūt, lai cīņām būtu mazliet vieglāk. Tāpēc mēs daram maksimāli treniņos, lai būtu līdzīgi pretinieki un līdz ar to varētu pilnībā sagatavoties šai galvenajai lielajai cīņai, kas ir 1. aprīlī. Gatavs būs 1. aprīlī. Protams, tas ir liels pasākums Vācijā, boksa lielvalstī, kur tas ir viss jau nedrīkst tikpat nopietni kā pie mums Latvijā. Skatoties uz medijiem, būs daudz droši vien visādi pasākumi. Nevajadzīgi priekš sportistiem, bet vajadzīgi ir televīzijai. Bet tas ir nākošais pakāpiens, lai iet lielajā boksā. Marko Kuks ir nopietns pretinieks ikvienam, tāpēc vaicājām, kas ir viņa stiprās un vājās vietas, kā arī to, kāda būs brieža gaidāmās cīņas taktika. Jo man Kuks ir pārāk, viņš neko jaunu nedara. Es nedomāju, ka viņš ar jauno treneru Urkalu kaut ko jaunu darīs.
viņš, es zinu, ka boksē viennozīmīgi trīsreiz mazāk nekā mēs boksējam, trenējās, viņš viennozīmīgi mazāk nekā mēs trenējamies. Tik daudz trenējās vispār mazs boksēri, es domāju, ka top boksēri kaut kādā pasaules, jā. Ko vēl varētu pateikt? Pa huku. Vairāk labojām Maira kļūdas, kuras es noskatījies, es man tā liekas visus video, kādi ir Mairim bijuši vispār video, es tik daudz vispār video nekad neesmu skatījies. Vienkārši katru dienu skatījos pa divām stundām video Maira tieši video un labojām tās kļūdas, kuras jau ir jau 10 gadu apakaļ biju un tā kā cenšamies. Mēs zinām, ka arī Huks viņus skatīsies, tāpēc man neinteresē principā, ko Huks darīs. Nu, vispār neinteresē, ko Huks darīs, tāpēc ka es zinu, ko mēs varam izdarīt. Un ja Mairs nepieļaus tās kļūdas vecās, kuras viņš nu, dažreiz mēdz pieļaut, tad es uzskatu, ka Hukam vispār pēc 6. raunda vispār nav nekādu variantu, vispār nekādu nulle. Tāpēc, ka nu, pat viņa pēdējā cīņa Kučer, tā bija tik skumja cīņa, kad es pat viņu varēju nostīties. Viņš tik lēni boksēja, tas jau nav boks, tā es nezinu, kas pa līmeņu boks ir. Tā kā mēs aizbrauksim, parādīsim, uz ko esam gatavi un parādīsim pasaules līmeņu boksu. Uz Dortmundi Briedis un viņa komanda dosies jau 27. martā. Jo vēl pirms galvenā notikumu paredzētas šādām reizēm ierastās procedūras. 28. martā plānota preses konference, 29. atklātais treniņš, bet 1. aprīlī pati cīņa. Cilvēki Latvijā, kas būs un Vācijā. Es domāju, tie, kas būs Latvijā, tie enerģētiski man dos no šejienas, no Latvijas spēku, enerģiju, gribu spēku, lai uzvarētu šo cīņu. Un, protams, arī tie, kas būs atbraukuši, tie klātienē.